Parlamenta vēlēšanās Igaunijā prognozē uzvaru pašreizējās premjeres Kajas Kallases vadītajai liberālajai reformu partijai. Taču pēdējās dienās veiktās aptaujas rāda, ka arvien vairāk tai pietuvojas par populistisku uzskatītā konservatīvā tautas partija jeb ekre. Oficiālā vēlēšana diena būs rīt, bet iepriekšējā balsošana jau ir sākusies. Tallinā ir mūsu filmēšanas grupa un Odita Krenberga ar plašāku izklāstu par to, kas notiek un kas gaidāms šajās vēlēšanās Igaunijā un kādas ir atšķirības no Latvijas priekšvēlēšana laika. Viena no atšķirībām, kas ir ļoti pamanāma, tā ir šī konkurence par deputātu vietām. Pie mums, piemēram, cīņa bija te ir divkārtas sīvāka. Igaunijā par vienu mandātu cīnās 10 pretendenti, pie mums tie bija 18. Igaunijā vēlēšanās ir pieteiktas 9 partijas, mums bija 19. Un vēl arī būtiska atšķirība, ka Igaunijā nav tādas prokrieviskas partijas, kam politologi šeit solītu iekļūšanu nākamā parlamenta sastāvā. Tas, kas mūs vieno ar igauņiem, neapšaubām ir šis fonds, uz kura notiek vēlēšanas, un tas ir Krievijas sāktais karš Ukrainā, kas ir aktualizējis valsts drošības tematu, valsts aizsardzības tematu un lūk ieskats dažu partiju priekšvēlēšanu kampaņās šeit Igaunijā. Īstimā un Valsts un brīvība drošās rokās, saka valdošā reformu partija. Tēvzeme ir tikai viena, atgādina nacionāļi. Krīze nedrīkst sagraut ticību savai valstī, norāda sociāldemokrāti. Starp partiju piedāvājumiem ir arī solījumi veidot pretraķešu aizsardzības kupolu, kas droši pārklātu visu Igauniju. Mēs nebaidāmies no vētras un droši turam stūres ratu. Palielināsim algas un pensijas, samazināsim cenas un ieviesīsim pakāpenisko ienākumu nodokli. Taču, kamēr opozicionāri sola, valdošie jau pasteigušies pieņemt lēmumu par 15 gadu laikā lielāko pensiju kāpumu. Vidējā pensija jau šogad virs 700 eiro un to cels vēl. Jā, garā Hermaņa turnī mūžam plīvos Igaunijas karoks. Bet ko tas nozīmē mums, pensionāriem? Jums, pensionāriem, tas nozīmē, pagaidiet, es paskaidrošu, pensijas palielinājums par 400 eiro 4 gados, un vidējā pensija ir bez nodokļiem, un vieta pensionātā, ko spēsiet samaksāt ar pensiju. Neraugoties uz valdošo solītiem labumiem, starp opozicionāriem asākie valdības kritiķi ir konservatīvā tautas partija jeb ekre. Dzīve bija labāka, kad ekre bija valdībā. Elektrība maksāja 3 centus par kilovatu un degviela bija 1 eiro litrā. Reformu partijas valdīšanas laikā dzīve ar katru mēnesi ir kļuvusi sliktāka, iedzīvotāja nabadzība aug visstraujāk Eiropā. Mēs saaugstējamies darbā, skolā un mājās, un valdība skaidro, ka tā tam ir jābūt. Tiem, kas negrib ekra atgriešanos pie varas, nesen talkā nāca izdevuma Politico publikācija, ka Krievijas algotņu grupējuma Vagner vadītājs Jevgeņis Prigožins esot plānojis atbalstīt ekri pirms 2019. Gada Eiroparlamenta vēlēšanām un ar ekra starpniecību vairot Igaunijā pret NATO un pret Eiropas Savienību vērstus uzskatus. Ekra to kategoriski noliedz un nekādi pierādījumi tam nav gūti, taču daži ekra vēstījumi varētu būt tīkami prokrievi. Vēlētājiem un mudināt tos nobalsot. Ekra sastāvā ir politiķi, kuri sniedz paziņojums, ka mēs dodam pārāk daudz palīdzības Ukrainai un ka Igaunijā ir pārāk daudz ukraiņu bēgļu un tā tālāk. Un tas ir visai loģiski. Vēlētāju noskaņojums liecina, ka pie varas drīzāk būtu jāpaliek pašreizējai premjerei. 41% gribētu, lai Kaja Kallase turpina vadīt valdību. Otrs populārākais premjera kandidāts ir centristu līderis Jiri Ratas un tikai trešais Martins Helme no ekre. Partiju reitingos premjeras reformu partija arī ir līdere. Izredzes iekļūt parlamentā ir 6 politiskiem spēkiem, bet ir arī tādas aptaujas, kur ekre no pirmās vietas šķir tikai pāris procenti, tāpēc eksperti vairs nav tik droši par rezultātu. Tas varētu būt arī tā, ka kādi no tiem Igaunijas vēlētājiem, kam ekre patīk, jūt, ka galvenie liberālo virzienu atbalstošie mediji ar uzbrukumu ekrei ir aizgājuši par tālu un tāpēc viņi dodas protesta balsojumā pret šo liberālo iekārtu un medijiem.
Bet varbūt arī tā, ka kādi krievu vēlētāji, kam ir Igaunijas pilsonība, saka, jā, šī ir zīme, ka EKRE ir mūsu partija, un jā, mums EKRE ir jāatbalsta. Tieši krievvalodīgo izvēle ir viens no visgrūtāk prognozējamajiem faktoriem šajās vēlēšanās. Turklāt Igaunijā aģitācija ir atļauta līdz pat pēdējam brīdim, tas nozīmē arī vēl rīt vēlēšanu dienā, un partijas plāno to arī izmantot vēl neizlēmušo vēlētāju piesaistīšanai.